Re, viss ēters ir te! Ukraina atzinīgi novērtējusi ASV sankcijas pret Krieviju, kas noteiktas kā atbilde uz Krievijas agresiju pret Ukrainu. ASV prezidents Joe Bidens paziņoja, ka Kremļa lēmums atzīt okupēto Donbasa teritoriju neatkarību uzskatāms par uzbrukuma sākumu Ukrainai, uz ko tiek reaģēts ar pirmo sankciju paketi. Vienlaikus saglabājas bažas par turpmāko situācijas attīstību Austrumukrainā, jo Krievija par neatkarīgām atzītās teritorijas ir administratīvi plašāks nekā pašlaik separātistu kontrolētie rajoni. Mēs esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Ukrainā, Gintu Amoliņu. Labrīt, Gint! Labrīt! Labrīt, tu joprojām esi ar Aigaru Kramatorskā. Kādi tad ir tie vērojumi, kas tiešām ir iekrājušies par šo aizvadīto diennakti un jaunākā informācija, kas tev ir pieejama par Ukrainā situāciju kopumā? Ja cilvēki šeit Kramatorskā ir, protams, satraukti par šo situāciju, kas ir izvērtusies dažas desmit kilometru attālumā pie kontaktlīnijas, tā kā Kramatorskā arī pirms vairākiem gadiem arī šeit bija kaujas, un īpaši ņemot vērā Krievijas prezidenta Putina izteikums vakar, kā Krievija tomēr atzīstot šīs separātistu republikas Ukrainas administratīvā dalība robežās, protams, ne tikai tajās robežās, ko faktiski kontrolē separātisti, bet visā Luhanskas un Doņeckas apgabala robežās, kas iekļauj arī, piemēram, Kramatorska, ko pat labam kontrolē Ukrainas spēki. Līdz ar to signāli nav pārāk pozitīvi, tāpat arī turpinājušās apšaudes uz kontaktlīnijas, vakar tik ziņots vēl par vairākiem desmitiem šādu gadījumu. Un arī Ukrainas prezidents Zelenskis vakar atrādā atsklajā ar uzrunu, kurā paziņoja par rezervistu mobilizāciju, tāpat apsver diplomātisko attiecību saraušanu ar Krieviju šajā situācijā. Tajā pašā laikā Rietumvalstis ievieš sankcijas, jūs jau minējāt ASV sankcijas, kas vērstas pret investīciju banku Krievijas un valsts parādu un vairākiem Krievijas elites pārstāvjiem. Tāpat ir Lielbritānija paziņojusi par sankcijām pret Krievijas bankām un arī citas valstis. Un runājot par diplomātisko fronti, savukārt tur arī pat labam signāli nav pozitīvi, ņemot vērā, ka bija plānota ceturtdien rītā ASV un Krievijas ārlietu ministru tikšanās Ženēvā, lai apspriestu situāciju, lai mēģinātu deeskalēt. Taču tagad ASV valsts sekretārs Blinkens paziņojis, ka atceļ tikšanos ar Lavrovu, jo Krievija ASV ieskatā ir sākusi iebrukumu Ukrainā atzīstot separātistu republikas. Līdz ar to situācija joprojām saglabājas trausla vai arī otrs puses, vai teikt, neparedzama. Grūti prognozēt, kā tā attīstīsies tālāk, vai tā saglabāsies šādā te pašā situācijā, kāda tā ir pat labana, vai varētu būt vēl kāda sācināšanās. Tajā pašā laikā Rietumvalstis, Eiropas valstis turpina paust solidaritāti atbalstu Ukrainai, un cits starpā šodien Kijevā atkal ieradīsies ārvalstu līderi, lai tiktos ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelensku, un šajā gadījumā tas būtu mūsu kaimiņu valsts Lietuvas prezidents Gitans Nausēda, kā arī Polijas prezidents Andžejs Duda. Kolēģi? Jā, Ginti, paldies par aktuālo informāciju. Saki, lūdzu, vai jūs vēl paliksiet Kramatorskā, vai jums ir jau arī kādi citi mērķi? Pat labam, mēs vēl paliekam šeit Ukrainas austrumos, jā. Iepazīstamies, turpināsim iepazīties ar situāciju, tikties ar cilvēkiem un ziņot, kāda ir noskaņojuma un situācija.